Re, viss ēters ir te! Kopš Krievija sākusi karu Ukrainā, Krievijas varas iestādes gan ar varu, gan viltu, gan uzpirkšanu ir izvedušas no Ukrainas tūkstošiem bērnu. Cik liels ir aizvesto skaits īsti nav zināms, jo informācija nav iespējams pārbaudīt. To atzīst arī Ukrainas tiesību sargu birojā, kur cenšas apzināt situāciju. Informācijas vākšanā un darbā ar cietušajiem bērniem palīdz arī Latvija. Un vairāk stāstu Odita Krenberga. Ukrainas iedzīvotājai Olgai Lopatkinai ir ārkārtīgi paveicies. Viņa savus bērnus nesen no Krievijas atguva. Mēnešiem bijuši šķirti, tagad viņi ir apvienojušies ar vecākiem, kas bija patvērušies Francijā. Bērni pirms kara sākuma piedalījās ikgadējā pasākumā Mariupolē un pēc iebrukuma Krievijas spēki viņus aizved uz Donetskas apgabalu daļu, ko kontrolē Krievija. Katru dienu viņi noskaņoja bērnus pret mums. Viņi teica, tavi vecāki tev pameta. Droši vien tev tādi vecāki nav vajadzīgi. Mēs tevi pārvedīsim uz labākām ģimenēm. Šeit tev būs labāka dzīve. Ir ziņas, piemēram, par Krievijas sagrauto pilsētu Drupās un Pagrabos atrastiem, arī bez vecākiem palikušiem bērniem, kas jau ar Krievijas noformētiem dokumentiem kļuvuši par Krievijas pilsoņiem, nodoti audzināšanā Krievijas ģimenēs vai bērnu namos okupētājiem. Tajās zemēs. Ir arī ar vecāku atļauju, glābjot no kara uz laiku, aizvestie uz Krievijas piedāvātajām bezmaksas bērnu atpūtas nometnēm, kur tiek uzņemti propagandas video ar dāsnām dāvanām un citiem labumiem, kas tur atbraukušos sagaida. Iegansti ir dažādi. Rusija nemāja scenāriju. Krievijai nav tāda viena scenārija. Svarīgi pateikt, ka ne jau tikai Putins. Tā ir Krievija. Tie ir Krievi un tie ir arī Ukraiņi, kas ar manipulācijām un propagandu ir iesaistīti šajā briesmīgajā procesā. Luhanskas un Donetskas apgabalos, kas okupēti kopš 2014. Gada, viņiem tur ir pseidostruktūras, piemēram, tiesībsargs bērnu tiesību jautājumos, un tā ir krāpnieciskā veidā īstenota izvešana uz bērnu nometnēm, no kurām pēc tam bērnus neatved atpakaļ vecākiem. Arī propagandiski īs izbraucieni, kur viņiem stāsta, kā ir jāmīl valsts. Kad cilvēki okupētajās teritorijās atteicās savus bērnus vest uz skolām, Krievija izdomāja apmaksu, tā saucamo palīdzību vecākiem, 10 000 rubļus, kas paredzētu, lai sagatavotu bērnu skolai, nolēma uzpirkt vecākus, kur ir trūkumā, badā, kam ir atņemtas iespējas strādāt, viņi atrodas okupācijā. Tāds izpirkums, lai viņiem radītu iespaidu, ka ir radīta apstākļi mācību atjaunošanai. Diemžēl scenāriji ir ļoti dažādi. Ukrainas tiesībsarga pārstāve to labi zina, jo pati ir divkārt cietusi karā. Vispirms 2014. Gadā bija jābēg no Luhanskas apgabala un tad šogad atkal no jaunās dzīves vietas. Ieradusies Latvijā vizītē, viņa ļoti cer uz atbalstu Ukrainas tiesībsargam, kara upuru un viņu vajadzību apzināšanā, arī metodikas un speciālistu gatavošanā. Viņas ļoti interesē tas darbs, kā Latvija strādā ar ievainojumām grupām, jo īpaši ar bērniem, kas ir cietuši no vardarbības, kas ir pieredzējuši vardarbību. Ir vienreizēja šī pratināšana, kur tas materiāls, kas ir kvalitatīvs vienreizējas pratināšanas rezultātā, var tikt izmantots visā tiesvedības procesā un vairāk kārtīgi nav jātraumatizē bērns. Un tas attiecās arī uz pieaugušajiem, cietušajiem no seksuālas vardarbības. Tas, kur mēs saredzam šo te sadarbību vēl un kur mums ir tiešām jāmudina arī mūsu nevalstiskās organizācijas, vairāk būt aktīvākām ir tiešām vērsties valsts drošības dienestā un ziņot par to savu pieredzi saistībā ar nodarītajām ciešanām, jo maksimāli svarīgi ir šo visu dokumentēt, lai viņi nestu atbildību par to, ko viņi ir izdarījuši. Papildus Latvijas valsts sniegtiem atbalstam turpinās arī līdzekļu vākšana. Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banka apņēmusies no savas puses piemaksāt klāt, dubultojot katru ziedojumu summu. Līdzekļi joprojām vajadzīgi ne tikai Krievijas nozieguma dokumentēšanai, arī cietušo patversmes izveidēja Ivano-Frankivskas apgabalā un arī iedzīvotāju evakuācijai, pārtikai vai, piemēram, ģeneratoriem, kas būs īpaši svarīgi siltumu uzturēšanai ziemā. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.